245 stalti karavīri šodien stāv Ādažu militārajā bāzē, lai svinētu valsts aizsardzības dienesta beigas. Pirms 11 mēnešiem, 1. jūlijā, Krusta baznīcas ielā ieradās 253 jaunieši, visi pieteikušies brīvprātīgi un gatavi sākt savu piedzīvojumu valsts aizsardzības dienestā. Sveicināti karavīri! Uz ceremoniju bija sanākušas arī karavīru ģimenes un draugi. Prieks, laimes asaras un ārkārtīgs lepnums redzams viņu sejās. Jūtos ļoti pacelāti un ļoti lepojos ar savu dēlu, jo tas bija viņa lēmums sākumā. Tad, kad viņš to izlēma, bija tāds neliels šoks, jo viņš nevienam to nebija teicis, bet jā, es priecājos. Viņam ļoti šeit viss patika. Man ir ļoti tāds saviņojošs sajūta, tādam prieka. Prieks par dēlu, par kāds viņš man ir, un ļoti lepojos ar savu dēlu. Man liekas, Marta bija kaislīgākā līdz sekotāja. Viņa prasīja, kur tu esi, ko tu dari, kad tu būsi mājās, kad es tevi ieraudzīšu. Tā kā Marta gan ilgojās, gan pārdzīvoja, gan gaidīja un atkal laida projām. Tā kā bija, man liekas, lielākā līdzutēja. Vecāki visi kā viens uzsver, viņu dēli ir kļuvuši par nobriedušiem vīriem. Arī puiši saka, ka šis laiks viņu atmiņās paliks mūžam. Saka, ka visas esmu nobriedušāks kļuvis, pašpārliecinātāks un tā tālāk. Bet manuprāt, mans lielākais iegums noteikti ir biedri un draugi, ko es pavadīju visu to laiku un ar kuriem es esmu izcīnījis dienas un neatņemam čomi. Galvenais, ko es būšu paņēmis, ir sadarbība ar citiem cilvēkiem komandā, kā mēs šeit ieradāmies pilnībā. Bez nekādas kārtības mums vienkārši salika pa vienībām, un tad mums nācās sadarboties savā starpā dažādi cilvēki, dažādi temperamenti. Un, protams, brīžiem bija arī grūti, bet tas bija tāds interesants izaicinājums. Un tas būs kaut kas tāds, ko es paņemšu arī pēc tam dzīvē. Ar Bruno tikāmies arī pērni, kad viņš deva savu karavīra zvērestu. Un lūk, nu viņš ir saņēmis arī piemiņas monētu, kurā iegravēta sauzemes spēku mehanizētās kainieku brigādes devīze – vienotībā spēks. Jaunietis atnāk uz militāro dienestu, tikko atrauc no tēva mājām, un viņš atnāk uz dienestu, un beidzot viņam jāsāk pašam viss darīt. Principā, mēs varam apgalvot to tagad, tie, kas tagad ir izlaisti, un viņi dodās savā cilvēkā dzīvē atkal. Viņi jau ir vīrieši ar savu stāju, ar savu viedokli, un kas ir spējīgi par sevi pilnībā parūpēties. Vienotībā spēk! Bet ko tālāk? 109 no 245 dienestu pabeigušajiem puišiem jau ir stājušies profesionālajā dienestā. Nākamais, trešais valsts aizsardzības dienesta iesaukums un otrais Ādažu militārajā bāzē sāksies jau jūlija vidū. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.